Kas mīd Baltijas jūras dzīlēs, ko dzird tajā peldošās zivis un kā cilvēki ietekmē jūras ūdens kvalitāti? To šodien ik viens interesants varēja uzzināt Liepājā, kur bija pietāvojies Somijas zinātniskās izpētes kuģis Aranda. Tas ir kā peldoša laboratorija, kas jau kopš 1989. Gada regulāri veic pētījums Baltijas jūrā arī Arktikas un Antarktikas ūdeņos. Par to Inese Ķestere no TV Kurzeme. Tās ir skaņas, ko Baltijas jūras dzīlēs ierakstījuši Somijas zinātniskā kuģa Aranda pētnieki. Dažādi izmēri kuģu un motoru laiva radīto trokšņu ietekmu uz zemūdens pasauli tiek pētīti pēdējos 5 gadus. Secinājums šīs skaņas negatīvi ietekmē zivju resursus. Zivīm šo trokšņu dēļ ir grūti savstarpēji komunicēt, atrast medījumu, barību. Trokšņas zivīm arī rada stresu un tās nejūtas labi. Jautājums, piemēram, ir, cik ātri jūs braucat ar motorlaivu. Jo ātrums lielāks, jo laiva rada skaļāku troksni. Aizdomāties par cilvēku ietekmu uz Baltijas jūru aicina arī citi zinātnes kuģa Aranda pētījumi. Tos par Somijas un Eiropas Savienības līdzekļiem veic regulāri jau vairākus gadu desmitus, uz kuģa strādājot aptuveni 40 cilvēku lielai komandai. Tās sastāvs ik pa laikam mainās dažādos projektos iesaistoties arī citu valstu, tostarp Latvijas zinātniekiem. Tieši viņi ierosinājuši, ka Liepāja kā piejūras un ostas pilsēta jāiekļauj kuģa atvērto durvju dienu maršrutā. Jāzina, kas ir ar ko, kas mums ir apkārt dabā, ko mēs redzam, ko mēs darām, kā mēs ietekmējam, kā mēs varam ietekmēt dažādas lietas vai neietekmēt un dzīvot kopīgi. Tas, ko mēs redzam, darām skolā, mācam, tas ir viena lieta, bet šī praktiskais darbs, ko dara kapteiņi, ko dara visi kuģa darbinieki un ar kādām aparatūrām strādā, tas noteikti viņos citu skatu punktu paver un es domāju, ka mēs esam šodien ieguvēji, ka mēs esam bijuši šeit. Ja ir vēl lielāka interese nekā skolā, skolas ietvaros, tad jā, šīs ir lielisks iespējas, kā uzzināt kaut ko vairāk. Kuģa apmeklētājiem šodien bija iespēja to brīvi izstaigāt, ielūkojoties laboratorijās un citās telpās, uzzinot vairāk par zinātnieku ikdienas darbu un pētījumu rezultātiem. Šī ir slapjā telpa, kur atrodas dažādi instrumenti, ko izmantojam jūrā paraugu ievākšanai. Ir mērierītes skābekļa līmeņa, sāls daudzuma, ūdens temperatūras un citu parametru mērīšanai. Vētras laikā strādāt ir grūtāk, sarežģītāk paņemt paraugus, jo kuģis šūpojas un daži cilvēki jūtas slikti, bet darām, ko varam. Baltijas jūra nemirst, bet mums daudz jāpaveic, lai samazinātu organisko vielu ieplūdi jūrā, piemēram, no lauksaimniecības. Ja mēs mazāk ēstu gaļu, lopkopības ietekme samazinātos, jūra būtu veselīgāka. Peldošā laboratorija Aranda ir lielākais zinātniskais kuģis Baltijas jūrā, un tās sniegtie dati noderot arī ekonomikas un tautsaimniecības attīstībā. Piemēram, tagad daudzām valstīm aktuāli ir vēja parku būvniecība atklātā jūrā, tāpēc zinātnieki pēta, kā tas ietekmēs jūras kopējo veselības stāvokli. Ines Ķestere, Justs Kurvins, TV Kurzeme.